Ar nākamā gada valsts budžets Saeimā nonāca, protams, koalīcijas slavēts un opozīcijas kritizēts. Pavisam noteikti tā būs arī debatēs. Saeimā varēsim dzirdēt skaļas iebildes no opozīcijas pārstāvju puses. Kā jūs paredzat, kāds būs budžeta skatīšanas process pirmajā un otrajā lasījumā Saeimā? Es paredzu, ka budžeta skatīšanas process būs gana izsvērts un ilgs, tāpēc, ka deputātiem noteikti ir daudz ko teikt, tāpat kā mēs bijām, kad opozīcijā, tieši tāpat. Un arī šobrīd ir jautājumi, kuri ir dienas kārtībā un kurus arī valdība varbūt nav atrisinājusi līdz galam. Un tie būs visi tie jautājumi, kaut vai tas pats par augļiem, ogām un dārziņiem. Ir rasts kompromiss, tomēr ir iebildumi arī par šo kompromisu, kaut vai par atalgojumu radošām industrijām ir iedalīts, bet tomēr viņš ir nepietiekami. Nu, tā kā jautājumi būs daudz, tāpat arī par pašvaldībām. Es pieļauju, ka būs diskusijas gan daudz, un arī tas varbūt ir ļoti labi, jo tas iezīmēs arī virzienus, uz kurieni mums arī jāvirzās, un kur valdībai tomēr ir jāliek lielāks uzsvars un jāmeklē risinājumi. Tā kā es domāju, ka šīs budžeta debates ir ļoti vērtīgas arī mums kopumā ilgtermiņā. Un cik ātri tās plānots izskatīt, jo ir bijusi arī nelāga pieredze iepriekš, ka budžetu skata vēlās vakara stundās, pat nakts stundās. Kā jūs šo darbu organizēsiet? Mēs esam jau vienojušies frakciju padomē, kur ir no katras frakcijas pa pārstāvim. Mēs vienojāmies, ka šis būs tāds gads, kurā mēs budžetu neskatīsim naktī. Tiesa gan, mēs esam vienojušies strādāt gana intensīvi, tātad no 9 rītā līdz 9 vakarā, un tad ir pārtraukums, tātad ceturtdien sākam, ja būs nepieciešams strādājam piektdien, ja būs nepieciešams sestdien, svētdien, un ja būs nepieciešams arī nākamnedēļ. Cik atbildīgi tiks uzklausīti opozīcijas deputāti šajās debatēs, vai viņu ieteikumi tiks ņemt vērā, un vispār budžeta kontekstā ir kādas manevra iespējas, jo, pieņemsim, finanšu ministrs ļoti kritisks attiecībā uz šo, ka iespēja vēl kādas pozīcijas mainīt. Nu, vienas manevra iespējas jau ir izziņotas, tātad uz otro lasījumu būs grozījuma attiecībā uz augļiem, ogām un dārziņiem, tad tur ir paredzēts atrast līdzekļus, lai kompensētu 12% šo te samazinājumu. Tas būs manevra iespējas. Nu, varbūt būs vēl kādas manevra iespējas, bet, kā jau finanšu ministrs teica, ļoti lielas manevra iespējas nav. Kaut vai tāpēc, ka katrs ministrs atbildīgi sākot darbu ir izvērtējis visas prioritātes, un arī viņiem, ticiet man, ir bijis ļoti grūti arī atrast vēl kādai no savām prioritātēm finansējumu. Viņiem vajadzēja pārskatīt visu budžetu, un runājot arī ar finanšu ministru, nu, viņš tiešām ir ļoti tāds, jāsaka, saspringts. Opozīcija noteikti akcentēs iekšlietu resoru un nepietiekamo finansējumu šim gan visiem mūsu dienestiem, kas ikdienā rūpējas par drošību, protams, vai piekrīt tam, ka tiešām valdībai nav izdevies rast pietiekamu finansējumu, papildu finansējumu iekšlietu resoram? Ziniet, atalgojuma jautājums un ne tikai, nu, atalgojuma jautājums, kas arī šobrīd ir samilts gan iešliet, ir atrasts un tie ir 6,6%, tomēr būs pieaugums. Protams, mēs varam runāt, ka tas varbūt ir nepietiekami un ir maz, tāpēc, ka ja mēs viņu, ja šo atalgojumu neceļ gadu no gada, tad, protams, tas rops veidojas arvien lielāks un tādas nozeres mums ir. Un tad ir tas variants, ko izdarīja mediķi, ka viņi, protams, ļoti iestājas un cīnās, bet ir nozars, kuras necīnās, kur vienkārši ir jāspēj atrast. Skaidrs, ka atalgojums un ne tikai arī viss pārējais ir ļoti nepieciešams atrast. Es pieļauju, ka būs jāpar šo diskusijas, un tomēr man gribētos uzsvērt, ka vairāk vai mazāk, bet atalgojuma pieaugums būs visās nozarēs un ņemot vērā inflāciju, kādi paredzēt nākamajā gadā, tad mēs varam teikt, ka tas pieaugums būs lielāks nekā inflācija, kas jau ir ļoti labi. Vēl no pašreizējām aktualitātēm ir sākta parakstu vākšana par 14. Saeimas atlaišanas referendumu ierosināšanu. Šobrīd savākto parakstu skaits ir ap 23 tūkstošiem. Jūsuprāt, cik ticami ir, ka tiks savākti nepieciešamie gandrīz 155 tūkstoši, lai varētu referendumu ierosināt? Kā jūs var vērtēt, ka tiek vākti šie paraksti? Nu,
Parakstu vākšana tas ir viens no demokrātijas stūrakmeņiem, un jebkurā gadījumā nevajag to nosodīt. Tās ir demokrātiskas valsts tiesības, un mums ir jābūt šādām iespējām, un tas ir ļoti labi. Tas ir arī katalizators Saimai un visiem mūsu deputātiem, ka mums ir vēlreiz un vēlreiz jebkuram lēmumam jābūt izsvērtam un pamatotam. Un pats galvenais arī cilvēkiem pienācīgi izskaidrotam. Ja tas nenotiek, tad lūk, var ierosināt parakstu vākšanu, un tad mēs redzam, vai cilvēki ir pietiekoši informēti, vai viņus šis lēmums ir apmierinājis vai nē. Un mēs arī varam novērtēt, kāda tad ir tā vidējā temperatūra sabiedrībā, jo bieži vien politiķi dzīvo savu dzīvi, un viņiem liekas, ka viss ir kārtībā, bet varbūt nebūt tā nav. Ticam, ka savāks šo 155 000? Man ir grūti prognozēt, vai savāks vai nē, bet, kā es saku, mēs katrs dzīvojam tādā savā informatīvā telpā. Man liekas, to redzēs laiks. Tas, ko zinām, jau drīzumā sāksies arī parakstu vākšana par Saimā pieņemtā partnerības institūta referendumu. Nu, tā kā Zaļo un Zemnieku savienību šo likuma projektu atbalstīja, politiskie oponenti jūsu pārstāvotiem politiskiem spēkam pārmet viedokļu maiņu šajā jautājumā. Ko jūs viņiem atbildētu? Es atbildētu to, ka mēs neesam savas konservatīvās vērtības nodevuši. Mēs šeit runājam absolūti par cilvēku tiesībām, kas patiesībā ir jābūt augstāk, un par virzību uz demokrātisku valsti un virzību uz Eiropu, jo visā Eiropā tomēr ir šīs cilvēku tiesības kā augstākais punkts tam, lai cilvēki varētu jebkur justies labi, droši, aizsargāti no valsts puses, pat ja tā ir neliela daļiņa, un mēs esam to izdarījuši. Tā kā es varu tikai apsveikt. Jā, bet nu šajā kontekstā Centrāla vēlēšana komisija pieņemsim valdībai lūgs papildu līdzekļus, teikšu tieši šī parakstu vākšanai par partnerības institūtu referendumu. Jūs tā parakstu vākšana ir krietni citādāka nekā, teiksim, ar šo 14. Saeimas atlaišanas parakstu vākšanu, vai ir zināms, cik liels papildu finansējums tur nepieciešams? Man šobrīd nav zināms, bet skaidrs, ka noteikti tam būs vajadzīgi līdzekļi neapšaubām, tāpēc ka šādu pasākumu nevarēja ieplānot. Mm-hmm. Un vai jums šķiet, ka arī varētu savākt tos nepieciešamos parakstu daudzumu, nu, jo diezgan aktuāli un karsta tēma partnerība? Tēma ir ļoti aktuāla patiešām, bet, kā es jau minēju iepriekš, es nevaru paredzēt savāks vai nesavāks, bet tas, ko es vēlreiz gribu uzsvērt, ka tas ir ļoti labi, jo tas arī kliedēs mītu, ka mūsu visa Latvijas iedzīvotāji dzīvo tādā vai citādā informatīvā laukā un varbūt nevēlas, jo šeit ir skaidrošanas jautājums. Ļoti daudz mīti ap šo ir un arī neprecīzas informācijas. Ļoti daudz mītri ir par Stambulas konvenciju par un ap, un arī šis dokuments tiks skatīts Saimā, iespējams, arī ratificēts. Vai Saimas juristiem šobrīd ir skaidra atbilde uz to, vai Stambulas konvencijas gadījumā, ja gadījumā to ratificēs Saimā, varētu būt līdzīgs liktenis, jo tas tomēr ir starptautisks dokuments, vai arī tas par to var tikt vākta parakstu vākšana, lai ierosinātu referendumu? Nu, Stambulas konvencija ir starptautisks līgums. Par to tā kā nav šaubu, bet ir likums, ar kuru ratificē šo starptautisko līgumu. Par to varētu vākt parakstus par šo likuma projektu. Es pieļauju, ka varētu arī tas tā būt, un arī prezidents tam to atbalstītu. Vai savāks atkal man ir grūti to prognozēt, tāpēc, ka šobrīd es domāju, ka arī cilvēki dalās savās domās. Es nezinu, vai tā ir Latvijai pirmā problēma. Es gribētu teikt, ka Latvijai vairāk un iedzīvotājiem vairāk interesē, kā viņi pārzīmos, kā viņi spēs nomaksāt rēķins, un tīri cilvēciskas ikdienišķas lietas. Un tas, ka atsevišķie politiskām grupām ir svarīgi to pacelt, varbūt tādā mītiskā gaisotnē, tā ir viņa politiskā priekšvēlēšana retorika. Tas, ko es gribu uzsvērt, ka mūsu izglītības sistēmā ir tikai un vienīgi no mums atkarīgs, kādu saturu mēs bērniem liksim mācīties. Jūs pat pieminējāt iedzīvotājus un budžeta un finanšu komisijas vadītājs Jānis Rēs ir izteicies, ka banku tiesāšanās ar valsti par kredīta ņēmēju aizsardzību būtu uzbrukums katram kredīta ņēmējam. Jūs prāt, pastāv riska, ka bankas tiesāsies? Ja viņi saskatīs satversmes riskus, viņi varētu tiesāties, bet atkal tas ir mūsu Saeimas un uzdevums izstrādāt tādu normatīvo regulējumu, lai bankām nebūtu iespējas
vai būtu minimāls iespējas uzvarēt vai pārsūdzēt. Cik ilgs process ir nepieciešams, lai izstrādātu tādu variantu, ka tiešām bankām nebūtu šāda iespēja? Es domāju, ka šobrīd jau ar ekspertiem tiek strādāts un nemitīgi arī diskutēts un meklēts labākais variants, un es ļoti ticu, ka arī labākais variants tiks atrasts. Es, protams, neizslēdz iespēju tāpat bankām pārsūdzēt, bet es domāju, ka cilvēkiem ir jāspēj palīdzēt, un to mēs arī šobrīd meklējam to risinājumu. Cik labi šobrīd komunicē bankas ar valsti un valsts ar banku, bankām? Man gribas teikt, ka varbūt tā cilvēciskā retorika aiziet drusciņa tādā destrukcijā, tāpēc, ka skaidrs, ka problēma ir dienas kārtībā, un viņa nav maza, viņa ir pietiekami liela, un tie gadījumi ir gan sākot no kliedzošiem, gan arī tādi, kuriem varbūt tas nav tik aktuāli. Un mērķis tomēr ir cieņpilni diskutēt, apsēsties pie galda un atrast to labāko risinājumu. Un nekad nav bijis produktīva diskusija, kāda no pusēm iestājas pozā vai met pārmetumus vai apvainojumus. Tas nekad nenesīs rezultāts. Un tas nozīmē, ka mums katram pašam, pirms mēs sākam diskusiju, jāsaprot, vai mēs ejam konstruktīvi uz priekšu vai tomēr ejam tādā destrukcijā. Es gribētu teikt par bankām, viņām bija pietiekoši ilgs laiks, lai izstrādātu savus priekšlikumus, vienalga vienu, divus, trīs, bankas šo iespēju neizmantoja, viņas izmantoja labāk kritizēt, un tad, kad valdība nāk ar saviem priekšlikumiem, es nesaku, ka viņi ir absolūti ļoti labi, bet ir vismaz iespēja diskutēt, tad tā vietā, lai diskutētu un konstruktīvi domātu, ko darīt tālāk, ir tikai kritika. Nu, tas nav īsti varbūt pareizi. Vēl turpinot par darbu Saimā, Nacionālās apvienības deputāts Artūrs Butāns ir vērsies parlamenta mandāta ētikas un iesnieguma komisijā, lūdzot sākt lietu par Saimas deputāta ētikas kodeksa pārkāpšanu pret deputātu Ainaru Šleseru un arī jums. Kā tiek norādīts, esat ar savu rīcību debatēs pārkāpuši Saimas kārtības rulli un paredzēts, ka to šodien komisijā skatīs. Kādi būs jūsu pretargumenti? Nu, redziet, pirmkārt jau katram deputātam ir demokrātiskas tiesības Saimā paust savu viedokli, un viņu nevar nosodīt par to viedokli, ko viņš pauž Saimā no tribīnes. Un tā tam arī būtu jāpaliek. Tas, ka kāds deputāts uzkāpi un pauž var būt viedokli, kas kādam nepatīk, tas tā varētu būt. Šajā gadījumā ir runa par to, ka viens drīkstēja runāt par likumprojektu, viens drīkstēja runāt pret, bet tā retorika bija tāda, kur ir grūti atšķitināt. Un katrā gadījumā arī Saimas priekšsēdētājs nav tāds tiesnesis. Protams, viņš vada, lai sēde būtu ieviesta zināma kārtība, bet katru deputāta runu izvērtēt uzreiz uz vietas un pateikt, nē, tas ir pareizi vai tas ir nepareizi, es domāju, ka tāpēc arī katram deputātam ir sava atbildība vēlētāju priekšā. Vai viņš pagāja Saimas kārtības rulles nav pārkāpts, izvērtējāt? Es domāju, ka šajā gadījumā nav pārkāpts, jo iepriekšējā Saimā arī bija tādi deputāti, kuri kāpa un par vienu likumprojektu runāja gan par, gan pret. Protams, tas nav labais tonis, un tas, ko es saku, ka Saima jau veido katrs deputāts, un katram deputātam ir... Nu, tad kādu viņš parāda šo morāli attiecībā pret tiem, kas klausās? Mūsu sabiedrība arī veido katrs iedzīvotājs, ir atlikuši vēl tikai dažas dienas līdz Latvijas 105. Gadadienai, ņemot vērā mūsu valsts vēsturi, ņemot vērā tos ģeopolitiskos situācijas un notikumus, kas pat labāk ir. Cik svarīgs jautājums mūsu valstī ir sabiedrības salīdētība? Ar kādiem vārdiem jūs, protams, uzrunājot Saimas deputāti, centīsieties iedvesmot arī sabiedrību un salīdēt to? Nu, es domāju, ka tas atslēgas vārds ir miers un brīvība, un tas, ka tas nav pašsaprotams, tas ir patiesībā ļoti svarīgi. Mēs dzīvojam šobrīd patiešām laikā, ka tā ģeopolitiskā situācija ir ļoti trauksmaina, un tuvie Austrumi un Ukraina. Un mēs redzam, ka arī ir tāpat ir hibrīd draudi un ir arī dažādas provokācijas valstīs. Es gribētu teikt, ka mums visiem ir jāspēj novērtēt, kādā mēs valstī dzīvojam, un tāpēc pateikt katram iedzīvotājiem paldies arī par viņa katra artavu, kas ir dots, protams, saliedēt sabiedrību ir svarīga. Un es ticu, ka mums tāda arī ir lielākā mērā. Protams, vienmēr būs cilvēki, kam neapmierinās kaut kas un kam būs, bet es gribu teikt, ka tas ir arī no mums katra atkarīgs. Kā mēs vispār raugamies uz dzīvi, kā mēs raugamies uz procesiem, bet... Jā.
Vai jums ir iekšējais miers pirms jūsu pirmās uzrunas? Nē, nav. Valstsvētkos? Nav. Protams, nav. Vēl neliels laiciņš atliks, lai vēl ir atliks. Paldies, mēs izrunājām vairākus aktuālus temats, un lai arī jums šis svētku laiks īpaši. Paldies. Paldies, paldies. Un priecīgs svētkus. Jums tāpat paldies.